Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijā viesojas Eiropas parlamenta priekšsēdētāja Roberta Metsola. Viņai paredzētas tikšanās ar Latvijas augstākajām amatpersonām, arī dzelzceļa projekta Rail Baltica ieviesējiem un arī diskusija ar jauniešiem par Eiropas nākotni. Kā Eiropas parlaments tiek galā ar izaicinājumiem, kuru vidū ir ne tikai ārējais apdraudējums un neatkarība enerģijas apgādē, bet arī pašas Eiropas institūciju reformas. Roberta Metsola šorīt ir Rītpanorāmas studijā. Good morning. Labrīt. Labrīt. Prieks būt studijā. Paldies, ka pievienojāties mums šajā agrajā stundā studijā. Saprotu, ka jums ir intensīva programma paredzēta šodien apmeklējot Latviju. Varbūt sāksim ar enerģētikas neatkarības un drošības jautājumu, kas ir numur viens aktualitāte Eiropā visām dalību valstīm. Jautājums, kas ir kļūst ļoti aktuāls šī gada sākuma, kopš šī gada sākuma, jo mēs nevaram sagaidīt to, kas notik vai vasaras laikā ir izdarīts pietiekam daudz, lai Eiropa justos droši no enerģētikas neatkarības viedokļa sagaidot šo ziemu. Pirmkārt, paldies par uzaicinājumu sniegt šo interviju. Es nebiju īsti plānojis šo vizīti uz Latviju, lai tikai nosvinētu Latvijas parlamentu simtgadi un īpaši piemērots laiks apmeklēt Latviju šobrīd, jo Latvija ir izrādījusi iniciatīvu enerģētikas jautājumu risināšanā un enerģētikas neatkarības nodrošināšanā. Protams, ir problēma, ar ko sastopās visas dalību valsts. Dažām dalību valstīm tā ir smagāka problēma. Tās valsts, kas agrāk bija vairāk atkarīgas no Krievijas gāzes, izjūt lielākas problēmas, taču Eiropas Savienībai nav izvēles tas, kas mums ir jādara. Bija jādara pēc 24. februāra. Mums, protams, bija jāstrādā uz to, ka mēs gala rezultātā panākam, ka Eiropas Savienība vairs nav atkarīga no Krievijas gāzes. Ir piepildīts krātus, ir izveidot kopīgi iepirkums sistēma, ir vismaz vienāk vienošanās par to, ir noteiktas arī cenu griesti, par to tiek diskutēts, protams, vēl par to, kas ir nepieciešams šai sakarā vēl papildus. Taču Eiropas mērogā, Eiropas līmenī ir panākt lēmumu, kas parāda to, ka Eiropa ir diezgan vienota. Jebkurā gadījumā, cik vienots ir Eiropas Savienības valsts, ja mēs runājam par to redzējumu, kā panākt neatkarību no Krievijas, mēs zinām, ka ir dažādas valsts ar dažādiem viedokļiem, dažādiem uzskatiem un ar dažādiem apstākļiem, dažādās situācijās, jo dažas valstis 24. februārī bija 100% atkarīgas no Krievijas gāzes, ir atkal valsts, kas bija pilnībā pašpietiekams. Tas, ko mēs faktiski varam redzēt, ka valstis ir kļūst neatkarīgāks nekā tās bija 24. februārī, ja mēs runājam par enerģētikas piegādēm no Krievijas. Un tāpat tās arī ir izveidots jauni sadarbības projekti, kas līdz tam likās neiespējami, ja man šī gada sākumā jautātu, vai enerģētikas savienības koncepcija ideja varētu īstenoties. Protams, vēl pagaidām tā nav pilnībā īstenojusies, vēl daudz, kas ir paveicams, bet es nebūtu prognozēt, ka mēs būtu tik daudz sasnieguši. Daudz tiek runāts par vienotību. Pandēmijas laikā mēs kļuvām daudz saliedētāk, iemācījāmies, kā paļauties vienam uz otru, kā iegādāties gāzi, energoresursus no draugiem, nevis ienaidniekiem. Un es domāju, ka tas ir parādījis arī to, ka mēs esam gatavi arī šajā krīzē rīkoties vienoti. Un ja nebūtu runa par gāzi, tad varbūt valsts attieksme varētu būt citādāk. Tas ir tas, ko jūs sakat, vai Ungārija varētu būt atšķirīgs viedoklis. Es gan gribētu cerēt, ka visas valstis spēs vienoties par šo te kopējo Eiropas mērķi, un šeit mums īpaši izvēles arī nav. Un tā vienotība, ja mēs runājam par reakciju uz šo te pretiesisko un brutālo Krievijas iebrukumu Ukrainā, tad mēs varējām redzēt, ka valsts nekavējoties nosodīja šo soli un apliecināja savu solidaritāti, tāpat tās arī parlamentārā diplomātija, tās kanāli tika izmantot, lai saprast, kas notiek Ukrainā un kā mēs varam palīdzēt praktiski Ukrainai. Un tāpat tās arī valstis arī pieņēma līdz šim nepieredzētas sankciju programmas un plānus. To izdarīja ne tikai Eiropas Savienības valsts, bet arī citas pasaules valsts, kā septiņu valsts valsts, kurām ir līdzīgi uzskat kā mums, lai skaidri dot šo te signālu. 2022. Gadā mēs gribam īpaši uzsvērt, ka nevar pretiesiski ieņemt citas valsts teritoriju, mēs nevaram apdraudāt teritoriālās neaizskaramības principu, mēs nevaram mest lādiņas virsū sievietēm, bērniem un cilvēkiem, kas dodas uz darbu. Tas ir fundamentāls jautājums, kas mums jārisina. Par to nav nekādu šaubu. Tas ir pats par sevi saprotam par Ukrainu. Mēs turpināsim pēc sekundes, taču atgriežoties pie energoatkarības jautājuma. Kā tiks risināts jautājums par cenu samazināšanu, ir piedāvāts plāns, kas šobrīd tiek apspriests Eiropas Savienības līmenī, vai tiešām praktiski un tiešām ir iespējams arī taustām panākt tātad uzlabojums pateic
pateicoties šim te plānam, jeb ceļkartē. Šeit vajadzētu nošķirt nekavējošas pasākumus, kas ir jāveic operatīvi tuliņ, jo ir skaidrs, ka ziema būs ļoti grūta, nebūs viegla. Ģimenēm uzņēmumiem būs jāspēj sekt kurs izmaksas un turpināt strādāt un apsildīt savas mājas. Tā ir prioritāte, jebkurai ir apsavienības valstī, jebkurai ir apsavienības valsts vadītājs, jums pateiks to pašu. Tā ir prioritāte. Nu, mēs varam tikai valsts atbalstu sniegt gan uzņēmumiem, gan mājasaimniecībām, it īpaši uzņēmumiem, komersantiem, lai tie nezaudētu darba vietas. Taču ir nepieciešams, protams, kopīgi lemt par šiem te risinājumiem. Ja dalība valstis var būt pašas saviem spēkiem risināt šos problēmas, rodās nevislīga konkurence. Ir dažas valsts, kas ir vairāk atkarīgas no rūpniecības un citādāk strukturēta ekonomika. Ja atsevišķi tiek risināts šīs te problēmas, palielinās nekustamā īpašuma arī komercdarbības izmaksas, kas arī līdz ar to dzen uz augšu inflāciju un procentu likums. Tas, protams, ir jārisina pēc iespējas alternatīvāk. Ja uzkrāj gāzes krājumi un rezerves, tātad ziemai arī īstenojot vienoto iepirkumu šo te sistēmu, taču mums ir tāpat tās arī jāsadarbojas ne tikai savā starpā, bet jāpaļaujas uz trešajām pusēm, uz transatlantiskiem partneriem, lai mums būtu uzticami piegāžu avoti, lai būtu stabils šīs te piegādes. Un, protams, ir nepieciešams arī turpināt mūsu zaļo kursu, arī turpināt atbilstoši šiem te tālējošajiem mērķiem, ko mēs esam nosprauduši, lai mēs neatpaliktu, teiksim, no tā plāna, kāds bija līdz janvārim, kad bija paredzēta ļoti stabila ekonomiskā izaugsme, jo tika apgalvots, ka šī būs zaļās izaugsmes un digitalizācijas gada griezums. Šobrīd ir dažādas krīzes. Cik stabila ir Eiropas Savienības struktūra, jo daudz tiek runāts par to, ka Eiropas Savienība pamazām brūk un tā nespēja īstenot paredzētos mērķus. Mēs jau esam dzirdējuši šos argumentus jau iepriekš, pirms 10 gadiem mēs runājām par to, kā pārvarēt šo tiešām smago finanšu krīzi. Tika runāts par to, ka Eiropas Savienība to nepārdzīvos. 2015. Gadā bija milzīga migrācijas krīze, un atkal mēs domājam, ka faktiski tas varētu arī faktiski arī, nu, saraut šīs te staidzes starp dalību valstīm un Eiropas Savienības sabrukt. Mēs pēc Lielbritānijas izstāšanās no Eiropas Savienības domājam, ka būs domino efekts, ka citas valsts izstāsties un izvēlēsies dzīvot bez Eiropas Savienības. Bet jebkurā gadījumā mēs redzam, ka Brexit jau neuzskata neviens par pozitīvu. Tāpat tās arī šī te pandēmija un veselības aprūpes krīze, tātad, kur uzreiz tiks slēgts šīs robežas, lai neļaut vīrusam iekļūt pāri robežām. Nu, tas pēc laika lika tomēr mums saprast, ka mums ir tomēr jāsadarbojās, jums ir nepieciešams vakcīnas, arī medicīniskais personāls un savstarpējais atbalsts. Un šī te pandēmija parādīja, ka ciešāka sadarbība Eiropā ir nevis tikai nepieciešamība, bet absolūti izšķiroši jautājums. To mēs skaidri apzināmies. Vai ir viegli panākt šo te ciešo sadarbību? Tas, protams, ir sarežģīti, vai tas kļūs vēl sarežģītāk? Jā, protams, bet mums citas izvēles nav, lai mēs varētu vienot virzīties uz priekšu. Jā, nu, faktiski tātad šī te precisā nepieciešamība paļauties vienam uz otru faktiski nogludina varbūt kaut kāds nelīdzenums. Nu, varbūt ne visus negludumus, bet mums ir nepieciešams, protams, diskusiju ceļā atrast kopsaucējs. Šis te ekonomiskās problēmas un satricinājumi, tāpat tās arī nedrošība no cilvēciskā morālā un citiem viedokļiem faktiski ir dēļ Krievijas iebrukuma Ukrainā. Kā apturēt to, kā vērtēt to, kādi ir Eiropas parlamenta attieksme attiecībā uz īpašu tribunālu, starptautiskā tribunāla izveidu, lai izmeklētu šos noziegumus. Nu, un, protams, pirmām kārtām tas ir pretiesiski, necilvēciski un nepieņemami. Tas ir skaidrs. Mums jāsaprot arī, kā mēs varam palīdzēt finansiāli, politiski, militāru Ukrainai. Trešām kārtām mums ir jāsaprot, kā panākt to, ka mums ir nepieciešamās sankcijas, kas tiešām sasniedz tātad mērķi un kaitē Kremlim, citiem vārdiem sakot, apstādien Kremļa rīcību. Putins 8. Gadā neapstājās, 14. Gadā neapstājās, neizskatās, ka arī tagad viņš ir gatavs apstāties. Nu, pēc tā, kā mums būs skaidrs atbilst uz šiem jautājumiem, un tas ir tas, ko Ukraiņa arī ģenerāla prokurors piemēram prasa, tātad no mums arī, kā mēs sauksim pie atbildības Krieviju par noziegumiem, ko tā ir pastrādājusi uz Eiropas Savienības valsts zemes un Ukrainā, tātad, un šai te atbildībai ir jāiest
iestājās un pie atbildības jāsāk saukt jau tagad. Jā, bet nu, kā tas procesiāli varētu tikt noformēts? Nu, es esmu jurists, tādēļ var arī paskaidrot, kā tas tiesiski tiek darīts. Nu, iepriekšējos gadījumos ir izveidot īpaši tribunāli, kas ir izmeklējuši kara noziegums un, piemēram, genocīdi, ja tā var teikt. Piemēram, ir izmeklējuši arī starptautiskā terorisma gadījums. Tātad ir faktiski juridiskā bāze, tātad Eiropas parlaments ir gatavs, tātad vērsties tiesiskā ceļā. Jautājums ir, kā to visu organizēt, vai iesaistīt ANO, vai iesaistīt starptautiskos cilvēktiesību ekspertus, tātad, un kā izveidot tātad šo te juridisko nu, spēku, tātad, jeb pamatu, tātad, lai saukt pie atbildības, bet nepieciešamība izveidot šādu tribunālu un saukt Kremlu un Krieviju pie atbildības, protams, ir nepārprotam, mēs to pilnībā atbalstam. Jūs minējāt, ka Putin ir jāapstādina, par to, protams, nav nekādu šaubu. Tātad sankcijas jau ir paredzētas, lai apturētu Putin, taču Putins nav apstājies, viņš tikai turpina darīt to, ko viņš vēlās un mobilizē resursus, lai nosildītu papildus karavīrus tātad uz Ukrainu, tāpat tās arī tiek izteikti kodoldraudi. Ja kodoldraudi arī tiek izteikti un tiešām daudz uzdod sev jautājumu, vai sankcijas tiešām ir iedarbīgas. Sankcijas ir viens no instrumentiem, ko izmanto Eiropas Savienība un arī citas pasaules valsts ASV un mūsu sabiedrotie arī pievienojušies šim sankcijām vai pat vēl sīvākas sankcijas ieviesuši, lai vērstos pret tām personām Putina lokā, pret kurām jāvērš ir šīs sankcijas. Un arī iepriekšējā sankciju lēmumā mēs arī, to ir svarīgi uzsvērt, mēs pagarinājam šo, paplašinājam šo sankciju darbību tātad uz valstīm, tātad tām Eiropas Savienības valstīm, kuras tās sankcijas nav atbalstījušas līdz šim, lai panāk, ka visas dalību valsts sankcijas ievieš, lai panāk to, ka visas valstis iesaldē, tātad jeb, nu tātad arestē un konfiscē tos aktīvus līdzekļus, kur ir jāatņem un, teiksim, arī šīs te luksus jahtas vasarā tika konfiscētas, lai tādējādi kaitētu Putinam tuviem oligarhiem. Tas ir mētiecīgas sankcijas, lai tātad savilkt šo te, ja tā var teikt, cilpu ap Putina režīmu. Tātad vasarā, protams, tika diskutēts par šīm te sankcijām un sankcijas ieviešot. Protams, mēs redzējām arī to, ka, nu, faktiski mēs vairs neļāvām Krieviem vienkārši mierīgi laiskoties Eiropas pludmales tajā laikā, kad šīs valsts karaspēka bombardēja Ukrainu. Protams, ka mums ir šie tie instrumenti, par tiem ir ļoti grūti vienoties visām dalību valstīm, tos ir grūti ieviest, bet tie ir ārkārtīgi nepieciešami. Vai šīs sankcijas vajadzētu paplašināt, attiecinot arī uz Baltkrieviju? Jā, pilnīgi noteikti. Mums ir arī tāpatās arī saraksts ar tām amatpersonām, personām, kuras vajadzētu iekļaut šajos sankciju sarakstos. Un, protams, ka mēs nedrīkstam arī tātad ignorēt Baltkrieviju. Nu, bija nu, arī interesi no Baltkrievijas, no Lukašenko un viņa režīma panākt to, ka nu, valsts tā kā pievēr acis uz viņa autokratisko režīmu, uz politieslodzīto jautājumiem, tāpat tas arī izmisums, kas valda Baltkrievu tautas vidu, jo trūkst valstī demokrātijas. Tas netika pieļauts, tas arī netiks pieļauts. Līdz ar to ikreiz, kad mēs runājam par sankcijām, runājam arī par to attiecināšanu pret Baltkrieviju paplašināšanu. No vienas puses ir sankcijas pret Krieviju, un tāpat tās arī šobrīd nepieciešams tikt arī palīdzēt Ukrainai militāri finansiāli, tuvojoties ziemai un arī militāra un arī infrastruktūrai pakļaujot. Norākot dažādu krustuguņu punktā. Vai šis te tā sauktais Maršala plāns palīdzēs Ukraina atjaunot? Jā, pilnīgi noteikti. Protams, mums ir paralēli arī jārisina operatīvas problēmas, tātad, lai Ukraiņa vajadzētu cieņpilnos un komfortablos apstākļos pārlaist šo te ziemu. Mēs palīdzēsim ne tikai finansiāli, bet arī tehniski tātad ar savu ekspertu padomiem. Tas ir tas, ko Eiropas Savienība, Eiropas parlaments, jo mēs tiešām cenšamies praktiski strādāt arī ar Verhovna Rādu ar Ukrainas parlamentu ir panācis, jo tas ir ārkārtīgi nepieciešams, ir jau apstiprināts jau finansējums 9 miljārdu apjomā, lai finansiāli un militāri pamanīdzētu Ukrainai. Eiropas parlamentā tātad šobrīd tātad gribētos panākt, ka šī te lēmuma par finanšu palīdzību tiek panākt ātrāk. Mēs gribam arī, lai būtu ātrāk un efektīvāk militārā palīdzība Ukrainai. Mēs arī Leopard 2 tankus esam gatavi nosūtīt uz Ukrainu. Daudz dalību valstis varētu šos
šie Leopard 2 tātad tanks, ko tās neizmanto arī nosūtīt uz Ukrainu. Arī, nu, kā mēs redzējām, ne tikai mobilizācijas gadījumā, tātad arī Krievija intensīvāk bombardēja arī Kijevu un citas lielās Ukrainas pilsētas, līdz ar to ir nepieciešams arī nodrošināt Ukrainu ar pretgaisa aizsardzības sistēmām. Tāpat tās arī, atgriežoties pie pirmā jautājuma, tātad iepriekš Eiropas Savienība diezgan lēni tātad vienojās par šo te militāro palīdzību. Mēs uzskatījām, ka ar to jānodarbējas vairāk NATO un ASV, taču šobrīd jau mēs esam atskārtuši, ka mums ir iepriekš neizmantot resursi, instrumenti, ko mēs varat izmantot, lai koordinētu šo te palīdzību Ukrainai, nemaz nerunājot par to vienotību, ko mēs esam parādījuši, izrādot savu solidaritāti, atverot gan mūsu māju durvis, gan arī savus sirdis Ukraiņu ģimenēm, kas bēg no Ukrainas kara dēļ. Jūs pieminējāt NATO, kas ir mūsu drošības garants, un, protams, ir arī atsevišķu dalību valstu nacionālie bruņotie spēki, taču Ukrainas karam turpinoties daudz cilvēku uzdod jautājumu, vai Eiropas Savienība nevajadzētu savu ietekmīgu armiju, pietiekami spējīgu armiju, lai Eiropa varētu aizsargāt sev gadījumā, ja to kā tas sabraudētu. Nu, nav nekādu šaubu, ka ir nepieciešams nodrošināt drošību un aizsardzību un veidot šo te drošības aizsardzības savienību, tātad tas ir ļoti svarīgi šobrīd, bet taču jābūt ļoti uzmanīgām. Mēs šo te jautājumu ignorējām pārāk ilgi, mēs neieklausējāmies tādu valstu kā Latvija viedokļos par to, ka nu, ir problēma uz Eiropas ārējās robežas, un ja mēs runājam par to, ko man Latvijas kolēģi teica, viņi neskaitams gads mums brīdināja, ka mēs nevaram ignorēt Krieviju kā draudu, tātad jūs nedrīkstat ignorēt mūsu viedokļu. Retrospektīvi, tā bija mūsu kļūda. Atskatoties atpakaļ, tā bija mūsu kļūda, mums jāatzīst savas kļūdas. Protams, ka mēs nevaram šeit aizvietot NATO pūliņus, mēs nekonkurēsim ar NATO, mēs mēģināsim papildināt to, ko viņi dara, taču Putins krietni pārrēķinājās, nu, ja mēs nerunājam par to, ka viņš varētu iekarot Ukrainu 3-5 dienu laikā, viņš nerēķinās ar to, ka NATO paplašanāsies pievienojoties Somijai un Zviedrijai, kur neviens faktiski gadu sākumā negaidīja un neparedzēja, taču mūsu iedzīvotāji viedoklis ir radikāli mainījies un daudz no mums prasa pienācīga aizsardzības pakāpi, jo ir nepieciešams investēt vairāk aizsardzības resursos, militārajās spējās, un es domāju, ka to valstu vadītāji, vadība, kas nu, varbūt uzskatīja, ka tās atrodas tālāk no Krievijas, un tā varbūt šie draudi nav aktuāli, tad tās skaidrāk apzinās, ka ja ir uzbrukts Ukrainai, var tikt uzbrukt arī citām valstīm, vai nu, tradicionālās metodas izmantojot, vai hibrīd metodas, tātad sabotējot, piemēram, dažādu valstu situāciju. Nu, jūs minējāt, ka 2022. Gadā nevienam nevajadzētu būt atļautam iekarot citu valstu un bombardēt citas valsts pilsētas, taču tas ir noticis un karš ir sācies. Un jebkurš karš beidzās vai no ar sakāvu, tātad vai arī ar mieru sarunām. Kurš scenārijs pēc jūs domām vairāk piepildīsies? Es uzskatu, ka nu, jums kā latviešiem vajadzētu zināt, ka miers nav miers bez brīvības, miers nevar pastāvēt bez brīvības, bez tiesiskuma un bez atbildības. Un es šos trīs faktors minētu, kā ļoti būtisks šī te kara bēgšanā un Ukrainas uzvarā. Nu, Ukrainas uzvara un kara bēgšana mums ir ļoti svarīgi. Mums jāpanāk miers ne tikai miera pēc, bet jāpanāk Ukraina uzvar šajā karā. Un vēl viens jautājums, varbūt mazāk svarīgs salīdzinājumu ar šiem svarīgākajiem jautājumiem, bet pārēju uz ziemas laiku, kas tuvojās, mums jāpagriež savu pulksteņu šo nedēļas nogali, neskatoties uz to, ka Eiropas parlamentā ir nobalsots par to, lai vienādot šo te sistēmu un dažādi sektori, kā transporta, finanšu sektori strādāt pēc vienotas schēmas. Kad tad mēs dzīvosim pēc viena laika, griezīsim laiku vienlaicīgi? Jūs ziniet, daudziem cilvēkiem es sagadā problēmas. Jā, es arī gribētu pagulēt stundiņu ilgāk, varbūt šorīt. Jā, interesantā ziņā man dēls uzdev šo jautājumu, jo viņam skolā arī teica, ka jāpārgriež pulksteņus. Es katrus 6 mēnešus arī uzdodu sev jautājumu par to, kāpēc tas nav atrisināts Eiropas līmenī. Es atbalstu šādu lēmumu, tas būtu jāatrisina Eiropas mērogā no reģionāla viedokļa, tātad tas būtu jāatrisina. Nu, gaidām uz tātad šī jautājuma risināšu, bet nu, atkal naktī no sestdienas uz svētdienu mēs atkal pārgriezīsim pulksteņus, kā jūs
norāda, ja tiešām cilvēkiem tas sagādā milzīgas problēmas katru pusgadu. Nu, tātad jāgaida. Nu, mēs no savas puses esam gatavi tam. Robert Metzola, paldies jums par interviju, par to, ka pievienojaties studijā. Novēlam veiksmīgu vizīti Latvijā. Šī rīta panorāmas saruna ar Eiropas parlamenta priekšsēdētāju Robertu Metzolu, kura tiešraidē pievienojās Latvijas televīzijā rīta panorāmā. Pirms šīs divu dienu intensīvās vizītes, kas viņai ir gan tiekoties ar augstākajām amatpersonām, gan ar citu nozaru pārstāvjiem šeit paredzē.